Īsi par to, ka Vienotība ir nolēmusi par premjeru kandidātu virzīt Arvilu Ašrādeni. Liela daļa sabiedrības bija pārsteigta, kad Vienotība ar šādu lēmumu nāca publiski, taču, ja godīgi, es uzskatu, ka no Vienotības puses šis lēmums tieši Arvilu Ašrādeni virzīt par premjeru kandidātu īstenībā ir ļoti godīgs. Pirmkārt, Arvils Ašrādens pēdējo 15 gadu laikā 10 ir bijis Vienotības priekšsēdētājs, bijis ekonomikas ministrs šajā periodā, pēdējā valdībā, iepriekšējā valdībā, finanšu ministrs, Saimā atbildējis par izglītības un kultūras jomu kādus 10 gadus atpakaļ pietiekami ilgu laiku. Tad Arvils Ašrādens principā šajos 15 gados, kad Vienotība ir bijusi, es gribētu teikt, izteikti pie varas un atbildīgi par visu. Gan par to, kas ir sasniegts, gan par to, kas nav sasniegts. Tā pēc būtības, teiksim tā, Arvila Ašrādena atbildība ir pat lielāka, manuprāt, nekā Evikas Silīns. Līdz ar to viņa kandidātūra tiešām ir ļoti būtiska. Cits jautājums, vai šis periods ir bijis veiksmīgs Latvijai vai nav bijis veiksmīgs. Un šeit jāatzīst, ka Arvilam Ašrādenam priekšvēlēšana debatēs būs pietiekami daudz grūti jautājumi par to, kāpēc, piedodiet, bet šajos 15 gados mēs esam neglābjami atpalikuši no mūsu tiešiem konkurentiem Lietuvas un Igaunijas, kāpēc faktiski neviena reforma, izņemot Latvijas attīstībai pārstāvju Juru Pūces realizēto administratīvu teritoriālo reformu, kāpēc neviena reforma Latvijā nav notikusi, kāpēc budžeta deficīts un ārējais parāds mums ir kosmosā. Šie visi jautājumi būs, kuri Arvilam Ašrādenam un Vienotībai priekšvēlēšana laikā būs jāatbild.